Es vēl, piemēram, esmu sajūmā par savu tāti, manu mammas māsīcē, viņa audēja vai nebija. Tas, ko viņa ielikusi, man māsīs arī stāst, ka mamma, kad dzīvo kreiz stēlēs, viņa stundā varēja sēdēt un domāt, lūk, vai ne, sacēt, viņa redzēja tās vīzijas varē. Un kāda enerģētika nāk no tām vispār viņos audumiem. Tas ir fantastiski. Viņa ir sen zem zemes. Māsīk, šis ir ļoti labs, jūsu teksts ir ļoti labs, man liekas, tiešām tam presi. Es, man liekas, trusiņi, man ir sasāpējis tā mūsdēļ situācija. Ļoti labs pretstats tam, kā patiešām mūsdienās tās zīmes tiek valkāks. Man liekas, tas ir pat ļoti atbilstošs vārds. Tādā gadījumā, kas notiek ar zīmēm, ja viņi man stāv uz manam, vai arī es izvēlos firmas logo, ieliekot jumīti, bet man nekas nav saistīts ar auglības veicināšanu, piemēram, vai kaut ko tā. Un tajā gadījumā, man vienkārši interesē arī jums, tas viedoklis, varbūt, zīme strādā, ja cilvēks man patiesībā, viņš īsti netic tai zīmes, īsti iegūsītā, viņš strādā. Un viņi iedarbojas nesaprotot īstenībā. Tas teksts būtu jāturpina, bet ja tu saproti, ko tas nozīmē, tā viņi strādā divkārt, trīskārt un desmitkārt. Bet viņi strādā tāpat kā mūzika, piemēram. Jums skan principā nomierinoša mūzika, bet jūs, nu, teiksim, neesat ne muzikalāks, pat ne muzikālo dzird, bet šīs vibrācijas objektīvi jūs ietekmējat. Tāpat kā dziedāšana pat pa sevi izvibrē organismu, nu, folkloras tipu dziedāšana, ne? Un paliek veselāks, būtiski veselāks paliek, jā. Un, nu, tā kā ir, bet ja tu vēl zini, ko nozīmē šīs dziesmas vārdi, ja ko nozīmē šīs simbols, kas ir, jā, šī zīme, tad tas jau ir vēl lielāks sasplūsme, lielāks saskaņa, tad jau saskaņa ar dabu pat dievišķo. Jā. Jo, teiksim, es vēl labi, pirms zinu, ko nepareiz logo ir novedis uz grunti. Nu, paskatieties, kā tu esi reformu partiju, mēs viņam sākumā teicu, ka mīļa, tas būs garām. Nu, ir. Banka Baltīkā nogrib. Jā. Cilvēcīs apakš nogriezt jūrā. Jā, pareiz, ļoti labs piemērs, bet kas notiek tādā gadījumā, ja es, piemēram, ticu zīmes spēkam, bet tas patiesībā nav tās zīmes tā informācija. Nu, ka man ir tas nepareizais priekšstats par to. Es ticu, un man varbūt trīskārt un pieckārt. Jā, ļoti labs jautājums. Es arī tieši par to domāju. Un es novēroju tā, ka zīmi parasti izvēlas kāds pasūtītais. Nu, cilvēks, mākslinieks taisa, jā, teiksim, jā, viņi pasūtījuši, viņi izvēlas. Bet viņi izvēlas to, kam atbilst viņu zemapziņu. Parasti viņi izvēlas. Tad viņi var... tomēr strādā. Jā, viņi strādā, zemapziņas līmenī viņi strādā, tas ir viens, bet ir vēl viens sarežģītāks moments. Visas zīmes, tās, kas ir ar dabiskām norisēm saistītas, pēc savas iedabas ir ambivalentas. Es pie viņām ir divējādi virzītas nozīmes, kā jau es teicu par to pašu saulīti. Jā, jā. Ja arī jums piestāv tādu un tādu krāsu, piemēram, vai man gribas to un to ēst, jūs pēdat, bet jūs vairāk nekad, bet jūs gribat tieši pretēji. Jūs tad trīs dienas panēsājāt to melno, bet paliek nelomurīgi, jūs gribat kaut ko citu. Vai sakot, notiek piesātināšanās. Un visi procesi dabā tā ir uzbūvēti, jā. Pavasarī visiet uz augšu, rudenī visiet atpakaļ. No rīta visiet uz augšu, jūs esat munduri, vakarā jūs esat noguruši, jā. Šis cikliskums lūktas. Un arī tātad šeit parādās šis cikliskums. Līdz ar to, tur, ja mēs, protams, intelektuāli to tā nodalīt, ja, tad, ja mēs ieraugam, ka zīme tomēr dod informāciju pat par to, kas varētu notikt. Var arī nenotikt. Ja piemēram, zīmes izvēle bijusi absolūti kļūdaini vai pilnīgi viņu piedāvā viena domāšana, bet lieto cita domāšana. Bet tur, kur ir šī identitāte, tur viņu nevar noslēgt. Nu, es tā komentēju. Nē, tas ir ļoti labi. Tas kaut kā drusku mierina. Tas nozīmē, ka, ja arī man ieejot veikalā un izvēloties, piemēram, no pieciem dažādiem piedāvājumiem, es tik un tā izvēlēšos sev kaut kā caur zemapziņu, ja to atbilstošāk. Tas vēl nav tik traģiska situācija. Es kontaktējies pēc iespējas vairāk ar vislabāko sargaņģēlu savu intuīciju.
Bet viņa jau pateiks priekšā, jo vairāk kontaktēsies, jo vairāk viņa jau teiks priekšā. Jā. Vienkārši tas mūsdien piedāvājās. Jā, pazīt sevi problēmas. Jā. Ko tad īstas jūt? Vai man es ar prātu tagad to izvēlos, tāpēc, ka tas ir sociālais status, piemēram, vai visas tās visi. Tas ir stilīgi šodien, tāpēc. Jā. Vai arī tik tiešām man tas patīk, un vai, un tad atkal, jā, bet ko tu tā izlekš, un, nu, tad sākās tieši samērošana, un, nu, tā. Bet tad mēs patušlaik, protam, diezgan labi jau tā sadalīt visus tos spēkus, kas darbojas un faktors, bet izvēles reizēm ir intuitīvs, un, tāds kāds viņš ir. Tāds kā dievīgi ļoti. Jā, vai kā vēlns kauls? Viņa ap divu visu laiku, kad ņemās. Ar jostām un šeit. Lūta, laid roku pāri un tā kur stilt. Katrs jau nejūtas. Bet tev var jūstnot. Un tas ir no cilvēka enerģētiks. Otrakārt, ar cilvēkam tā enerģija nepieciešama. Viņš jūtīs. Bet tad viņš jūtīs, jā. Bet ja viņam viņa nav nepieciešama, ka tā ir viņa zīme. Bet jau ir tāda lieta, ka, teiksim, uz jostu tu var pāriet pāri, tu nejūst, bet kaut kur citur to zīmi sajūtīs. Jā. Jo, teiksim, šādas jostas, tās ir tīri individuāls, tā ir cilvēka individuālā programma, jā, un tā ir, teiksim, priekš mans, un, teiksim, ne priekš tevis, jā. Tāpēc tu šajā jostā var to zīmi nesajust, bet kaut kur citur es kādu šķīvi, tu viņu sajūtīs, jā, jo tur viņi būs priekš tevis. Arī tāds momentā. Jo teikt, ja daudzi līmeņi, daudzās funkcijas, nu, kā viņi ir iedarbināti. Piemēram, protus vajag tomēr pieradināt pie sevis, jā, lai viņi zin, kam kalpo vai ne. Un ir arī tāds, kas darbojās uz mūsu, tā varētu teikt, uz mūsu mēs apzīvi. Nevis uz savu individuālu apziņu, bet uz mēs apziņu. Lielācijos jau pašlaik darbojās uz tādu mēs apziņu, uz kolektīvu apziņu. Tā ir. Jā. Nu tā, tas ir iestāvēts. Tā tad gan... ir jābūt, tas ir redzot. Jā. Kaut gan, nu, es kādreiz smaidu par to muzejnieku strīdiem. No tām 17 lielākas jostām, kur ir pareizā? 70. Ā, 70. 70. 70. Vairāk kā 70. Tā pareizā, kad viņi vispār, kas ir propaganda. Tad redz, kādreiz jau... Nē, kādreiz jau šīs jostas, viņas tika austas tīri individuāli cilvēkām, un viņas viss ir pareizas. Viņi konkrētam cilvēkām. Un nav kaut kāda klasika, lūk, viena šī tā pareizā, un pārējai tikai kaut kas. Jā, teiksim, viņš ir tā Ligi Čansoni jau. Aprunājās ar cilvēku, paskatās, izjūt, un tad viņi sēž un auž. Viņi saka, šausmīgs, ja man ir jāauž pēc muzeja.